Re, viss ēters ir te! Nu, par bitēm saka. Ar tām nekad neko nevar zināt, bet Latvijas Lauksaimniecības universitātes Augu aizsardzības zinātniskais institūts pirms 3 gadiem pievērsies nopietniem bišu pētījumiem. Mērķis ir saprast, cik daudz un kādas bišu sugas ir sastopamas lauksaimniecības platībās. Jā, un arvien vairāk pasaulē tiek runāts par bišu izmiršanu. Tāpēc ir nepieciešams vērot, kas notiek pie mums šeit pat Latvijā, un noskaidrot, vai bišu daudzveidība palielinās vai tomēr samazinās. Plašāk par bišu monitoringu tūliņ stāstīs mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Jānis Gailis Latvijas Lauksaimniecības universitātes Auga aizsardzības zinātniskajā institūtā jau 3 gadus pēta bites un to daudzumu un dažādību lauksaimniecības platībās. Bite tā nav tikai medzbite, tā kas nes medu un stropos. Mums Latvijā sastopams tuvu 300 dažādām bišu sugām. Tām viena tikai tā pieradinātā, domesticētā medzbite un visas pārējās ir savoļas bites, ja kas dzīvo mums apkārt. Video mēs redzam kamenes pakaļējo kāju. Kamenis ir viena no daudzajām mūsu bišu grupām, tad sabiedriskās bites. Nu, kameņu ģīns, jā. Kamenis ir bites, tā pēc būtības. Pētījuma mērķis ir noskaidrot, kādas bites ir sastopamas lauksaimniecības platībās, sākot ar augļu dārziem, rapšu laukiem un beidzot ar zālājiem. Šobrīd tikai ir aktuāls jautājums par to, vai lauksaimniecība nerada kaitējumu apkārtējai videi. Un tā ir skaitā arī bitēm, un parādās tur tādi signāli, ka bites izmirst un nebūs, kas apputeksnē kultūra augus. Un tamdēļ ir nepieciešams tā kā vērot, kas notiek arī pie mums Latvijā. Vai daudzveidība palielinās, samazinās, kā tās bites, savaļas bites uzvedās. Latvijā tad mērtiecīgi bišu pētījumi nav kādu laiku mums veikti. Vispār mums ar tiem bišu pētījumiem salīdzināta citu kukaiņu grupi, tīpaši vaboļu pētījumiem Latvijā ir bijis tā mazāk intensīvi viņu veikti. Ir vēsturiski vairāk kukaiņu pētnieks ir piesaistījuši citu kukaiņu bites, tā bišķīt mazāk. Bet pēdējās 2010 gadēs īpaši maz. Tāpēc nu jau 3 gadus Jānis Gailis veic bišu monitoringu. Katra noķertā bite tiek rūpīgi izpētīta, nosakot tās sugu. Reizēm to iespējams paveikt tikai un vienīgi apskatot kukaiņu mikroskopā. Savulaik jau sastādīts Latvijā bišu sugu saraksts. Tagad, kad ķerāmies mēs pie saviem šiem pētījumiem, tad jau mēs konstatējam, ka ir dažas sugas, ko mēs esam atraduši. Tās šajā Latvijas bišu sugu sarakstā nefigurē, tātad līdz šim nav bijušas konstatētas. Dažas no tām sugām ir tādas, kas, spriežot pēc citas literatūras datiem, tās ir vairāk raksturīgas vidus Eiropai vai Eiropas dienviddaļai. Tātad kārtēja indikātori globālais sasilšanai. No otras puses atradām arī vienu kameni, kuru paši vācieši nosaukuši pa taigas kameni, kurai galvenais areāls ir taiga. Bišu monitorings tiek veikts ilgtermiņā un tikai tad varēs izdarīt pirmos pareizos secinājumus, kas ar mūsu bišu populāciju notiek. Vāciešiem vajadz aptuveni 25 gadus, lai viņi saprastu, ka viņiem iet uz leju, jā, teiksim, lidojošo kukaiņu biomasu, un kad ir jāsāk celt trauksmi. Mēs 3 gadus pētām, tad bišķi jāpacēšās. Bišu pētnieks arī atgādina, paļauties uz to, ka pietiek tikai ar pieredinātajām medus bitēm un ka par savvaļas bišu populāciju nevajag vispār domāt, nedrīkst. Dabā ir nepieciešama daudzveidība. Arī bitēm ir dažādi kaitēkļi un slimības, tāpēc cerēt, ka visu varēs aputeksnēt tikai dažas bišu sugas, ir ļoti kļūdaini. Ulds Birziņš, Ēriks Kraņevs, Latvijas televīzija.